Sveicināti! Tagad es aicinu tevi padomāt par vienu no vispraktiskākajām publiskās runas formām. Tā saucamo informatīvo runu. Tā ir prasme, ko izmantojam gan skolā, tas ir mācībās, gan arī vēlāk studijās, augstskolā, gan arī jebkurā profesijā. Jo informatīvā runa ir tāda runa, kuras galvenais mērķis ir sniegt klausītājiem informāciju. Skaidri, saprotami un arī sakārtoti. Tev nav jāizsaka vērtējums un nav jācenšas kādu pārliecināt. Ir vienkārši jāizskaidro, jāizglīto un jāpadara kāds temats saprotamāks un konkrētāks. Piemēram, informatīvā runa var būt prezentācija par kādu vēsturisku notikumu, uzstāšanās par kiberdrošības riskiem, vai pat video skaidrojums par to, kā darbojas mākslīgais intelekts. Informatīvajā runā tu esi kā gids. Tu vadi savu klausītāju cauri tematikai vai temata būtiskākajām sadaļām. Un katrai informatīvajai runai parasti ir trīs galvenie mērķi. Pirmkārt, ar informatīvās runas palīdzību tavs uzdevums ir sniegt precīzu, pārliecinošu informāciju. Klausītājiem pēc tavas runas būtu jāsaprot, teiksim, jauns temats vai jāuzzina kādi būtiski fakti jeb informācija. Otrkārt, tavs uzdevums ir sakārtot klausītāju domas. Tieši tu palīdzi klausītājiem uztvert tēmu loģiski, nevis kaut kādā tādā haosā. Un treškārt, tu veido padziļinātu izpratni par konkrēto tematu. Jo tava runa padara kaut ko sarežģītu, daudz saprotamāku, pieņemamāku. Lai tava runa būtu veiksmīga, te ir jābūt ar skaidru struktūru, ja, noteiktu kārtību. Un es iesaku to veidot šādi. Tad pirmkārt, tu izveido ievadu. Tu iepazīstini ar tēmu, pastāsti, kādēļ tā ir svarīga, un īsi pasaki, ko klausītāji uzzinās. Tad tu domā par saturu, tu izskaidro galvenos punktus, sadali tos apakštēmās, jo tieši tas palīdz uztverei. Tu vari izmantot piemērus, skaitļus, statistiku, salīdzinājumus, un visbeidzot, ļoti svarīgs ir nobeigums, kurā tu tad nodarbojies ar apkopošanu. Tu atgādini, ko klausītājiem ir jāzina, kas viņiem ir tieši tagad ir jāzina, un kā arī to var izmantot dzīvē vai kādā darbībā. Iedomājies, ka tu skaidro klases biedriem, kā darbojas, piemēram, vēlēšanu sistēma Latvijā. Tu neizsaki savus politiskos uzskatus šajā informatīvajā runā. Tu vienkārši paskaidro, kā notiek vēlēšanas, cik mandātu ir saimā un kas ir partiju saraksti un vēlētāju tiesības. Tā ir informatīvā runa kā piemērs. Tā veido izpratni, nevis pārliecina vai vērtē. Un lūk, 5 praktiski padomi, kas tev noteikti noderēs un palīdzēs, ja tu tos ņemsi vērā. Es aicinu tevi runāt vienkārši. Centies nepārspīlēt ar sarežģītiem jēdzieniem. Nav jēga izmantot tādus vārdus, kurus tu vispār pat nesaproti un nevar paskaidrot, ja nu gadījumā kāds tev prasa. Sakārto savu runu loģiski, no vispārīgā uz konkrēto. Sniedz piemērus, jo tie palīdz saprast. Izmanto būtiskākos atslēgas vārdus, lai klausītāji varētu sekot līdzi tēmai. Un gatavojies, trenējies, jo pat informatīvā runa prasa rūpīgu treniņu un sagatavošanu. Un jo vairāk tu trenēsies, jo vieglāk tev būs šo runas veidu izpildīt, ievērot tā prasības. Tātad informatīvā runa ir kā tilts starp tevi un klausītāju, jeb vairāk klausītāju publiku. Tu palīdzi klausītājiem saprast, uzzināt, iemācīties. Tie ir tavi galvenie uzdevumi. Tā nav tikai informācija, tā ir informācija, kas iedvesmo, kas motivē rīkoties. Un es aicinu tevi tikties jau nākamajā nodarbībā, kuru mēs sāksim veidot savu informatīvo runu un mācīsimies, kā to darīt praktiski soli pa solim. Uz tikšanos!